Labdien! Šodien kārtējas raidījums Brīvības studijā no cikla Patiesībai acīs. Mēs jau iepriekšo reizi runājām par ārējo aizdevumu, par sekām, kādas tas atstāja uz Latvijas ekonomiku, demogrāfiju, emigrāciju, imigrāciju. Bet šodien studijā esmu es Igors Mēja un Saeimas deputāts Vilis Kristupāns. Un es gribu pajautāt Kristupāna kungam, vēl jau vairāk tāpēc, ka viņš vada Saeimas komisiju, kas saistīta ar banku jautājumiem. Jautājumu, uz kuru īsti es neesmu saņēmis atbildi un kurš informatīvā telpā praktiski netiek apspriests. Un proti, kādas ir sekas, ja ārējais parāds pieaug tik tālu, ka valstī vairāk neļauj pārfinansēties, bet parāds ir jāizdod un atnāk kreditori un saka lūdzu, laiks pienācis samaksāt. Nu tā tīri ar valsti uzreiz nevar notikt, tas nav parasts aizņēmējs, kurš banka aizņēmies naudu un kuram vienā jaukā dienā pasaka pietiek. Bet tas viss notiek pakāpeniski. No sākuma valstī, tā kā Latvijai bija mazs valsts parāds, ir ļoti labs augsts reitings, starptautiskais vairākas reitinga aģentūras, iedot labu reitingu. Aizdevēja aizdot uz maziem procentiem, it sevišķi tā kā bija pirms pāris gadiem, kad bija nulles likme. Tagad jau pēdējās eiro obligācijas tika izlaistas, emitētas par gandrīz 4% likmi, un likme turpinās augt. Un pienāk kaut kāds brīdis, kad valsts reitings krītās, sāk kristies. Tikko valsts reitings krītās, tā aizdevēja palielina aizdevuma likmes. Un, protams, ja bezjēdzīgi un bezatbildīgi turpina aizņemties, ar pienāk tāds brīdis, ka pēkšņi aizdevēja saka, ka mēs jums vairs neaizdodam. Nu, tad teorētiski ir iespējams valsts defaults. Protams, pēdējā laikā tādi nav redzēti. Pat Grieķija tur struktūrēja un pārstruktūrēja, un Grieķija turpina maksāt milzu summas procentos. Bet, piemēram, mēs taču redzam, kas notiek Francijā. Tikko paziņoja Francijas valdību, ka viņi samazinās parādu, ka viņi taisīs reformas, jo Francijai samazināja valsts reitingu. Tāpat ir Itālijai ar lielu valsts parādu lepoties nedrīkst un nedodies vēl aizrauties ar aizņemšanos nedrīkst. Jā, bet ja mēs paskatāmies, tad šie, nu es savā laikā, tāds pētījums ārvalsts naudu Latvijā, kuris apskatījos, kam tad mēs pārsvarā esam parādā, un tomēr mēs esam parādā emitent bankām, ja, kas emitē šos šīs valsts parādzīmes, un pavisam nedaudz tādām solīdām starptautiskām finanses institūcijām, kā Pasaules banka tur, un Eiropas komisija. Un faktiski es to saprotu tā, ja tu jau pareizi pateici, ka nu, tas nav parasts kredīts kā hipotekārais juridiskai vai fiziskai personai, kur ir nodrošinājums ķīla, un tu faktiski nespējot atdot naudu, tu zaudē to, ko tu esi ieķīlājis. Bet es arī tiešām, jo mums Latvijā tādas pieredzes nav, jo faktiski tad rodas jautājums, ja pēkšņi valsts kredīta reitings nokrīt ļoti zemu, vairāk šo naudu mēs nevaram aizņemties, mums neaizdod, un tie, kas ir tās finanšu institūcijas nopirkušas Latvijas valsts parādzības, ko tad viņas tā samierināsies, pateiks, jā, nu ziniet, jums tur biznesa, mums tur nesanāca, ja, parādnieks atdot nevar, un kas notiek šādā gadījumā? Viņi nevar ierasties ar konkrētām prasījumiem jau pret Latvijas valsti un teikt, dodiet, re, kur ir Latvenergo, Latvijas valsts meži, daļas nu, citās kapitāla sabiedrībās. Mēs drusku amatieris, ka jūs spriežam. Nekad uzreiz nekas tāds nenotiek, bet skaidrs, ka tajā brīdī, kad valstī tas valsts parāds jau sāk palikt smagnējs un bīstams, ierodās Pasaules bankas, Starptautiskā valūtas fonda misija, un sāk skatīties, kā jūs variet samazināt, ekonomika jums ir vāja, nu tad jums kaut kas jāpārdod. Bet, lai skatītājs saprastu, piemēram, Latvijas valsts meži, kas ir vērtīgākais tā kā mūsu uzņēmums, viņa vērtība ir kaut kur, nu, dažādi vērtējot, nu, tur 3 līdz 4 miljardi. Nu, tur Latvenergo miljardus vēl. Mums jau to vērtību apjoms ir, nu, mazāks pa 10 miljardiem. Bet valsts parāds šī gada beigās jau būs 19 miljardi. Tad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pat
pārdodot visu vērtīgo, kas mums ir, mēs pat pusi nevaram nosiekt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas parāds ir uz ilgiem gadiem. Viņš lēnām tiks pieaudzēts, jo es neredzu iespēju pie šīs valdības, pie šīs ekonomikas, kā viņu samazināt. Jo ir tāds Perkins ekonomists, kurš izdevis, kurš uzrakstīja grāmatu ekonomiskās lepkavas grēksūdz. Viņi arī latviski izdod 2010. Gadā. Un tur bija tāda nodaļa par valsts aizņemšanos. Ja aizņemās, lai pirktu aktīvus, nu, piemēram, atomelektrostaciju, lai ražotu lētu elektroenerģiju, nu, tad tu esi nopircis labus aktīvus. Bet ja tu aizņemies un maksā algas, tu nogalini savu valsti. Vili, pirms brīža teica, nu, ka mūsu kopējā aktīva ir apmēram nu, plus mīnus 9 miljārdi. Tātad tas ir ieskaitot valsts kapitāla sabiedrības, kā Latvijas valsts meža, Latvija energo, valsts nekustamā īpašuma aģentūras bilancē esošos īpašumus, slimnīcas, nu, teātrus un tā tālāk un tā joprojām. Principā es tomēr nesaprotu, kā valsts ja, tālāk var, nu, kāpēc viņai vēl turpina aizdot šādā gadījumā, ja šie aktīvi jau vairs nesēs parādus. Tāpēc, kad valsts ģenerē budžetu, valstī ir budžets. Valstī ir budžeta ienākumi, un valsts procentos šogad pēc dažādiem aprēķiniem maksās no 300 līdz 400 miljoniem eiro. Tikai procentos. Nekas nemainās. Mums joprojām būs tie 18-19 miljārdi parāds, un mēs vienkārši maksāsim procentus gads no gada. Jo parādzīmes jau ir izlaistas tur līdz 27, līdz 29, līdz 30 gadam. Viņam jau tas dzēšanas laiks ir garš, un kas piemēram šogad notiks? Šogad tiks refinansētas tās, kurām termiņš ir pienācis, tur pa kādi 3 vai 4 miljardi atkal aizņemsies, nodzēsīs šīs, var sakot, paņem vienu kredītu, nodzēš citu, jā. Visi tie, kas aizstāv aizņemšanos, saka tā, nu jā, ar laiku mūs pieaugs ekonomika, līdz ar to parādi īpatsvars pret ekonomiku kritīsies, bet mēs jau pārāk strauji aizņemamies. Šogad, pareizi Pēters Šmidra pateica televīzijas intervijā, šogad mēs katru piekto eiro faktiski tērējam, kā aizņemtu naudu. Tas ir, nu, tas ir mazliet pa daudz. Politiķi saprot, nu, tie, kas saimā sēž, tur ikdienā tur redz, viņi vispār domā par to. Dažādi ir dažādi, piemēram, progresīvie, kur saka, ka vēl var aizņemties. Ka mums salīdzinoši ir maziņš valdības parāds nekā citām valstīm. Un tas nosauc tur Grieķi, Itālija, Francija. A, kas tagad notiek Eiropā? Kas notiek Briselē? Brisele saka, nu, mēs esam jau tā kā pa tālu aizgājuši lielākai daļai valstu Eiropas Savienībā. Valdības parāds ir par lielu, un tagad sāksies pretējais kurs. Kāpēc mēs neņemam par piemēru Igauniju, kurai ir vismazākais valdības parāds Eiropas Savienībā? Bieži arī agrāk ir izskanējis arguments, ka mūsu ārējais parāds pret iekšzemes koproduktu nemaz nu, nav tik liels tur, kaut kur pāri 50% laikam šobrīd. No Eiropas Savienības Maastrichtas tā saucamajos kritērijos bija noteikts kā kādreiz, kad bija normāla stabila ekonomika. 3% drīkstēja būt budžeta deficīts nevairāk, un nevairāk kā 60% valdības parāds pret iekšzemes koproduktu. Lielākā daļa Eiropas valsts viņš ir pārsniegts, bet ar to jau nevajadzētu lepoties. Nu, plus, interesanti būtu arī panalizēt, kāds ir Latvijai iekšzemes koprodukts, jo tā klasiskā definīcija iekšzemes koprodukts, tas ir saražoto preču valstī un sniegto pakalpojumu apjoms, no kā tiek nomaksāti nodokļi. Un, ja mēs paskatāmies tur ārējās tirdzniecības bilanci, ka tā pati aizņemtā nauda, kur ieplūst valstī ierēģi, bez tam iet pērk, maksā PVN un tā tālāk, to daļu mēs tā kā, nu, tā kā vispār neskaram, bet tā ir ļoti būtiski. Kas, no kā tas sastāv šis iekšzemes koprodukts Latvijā? Nu, iekšzemes koprodukts mums ir, redzi, slikta lieta ir tāda, ka mums ir ļoti negatīvs ārējās tirdzniecības saldo. Mēs daudz vairāk importējam, kā eksportējam, un tas nav labi. Piemēram, tāda varena valsts kā Vācija, viņai ir vienmēr bijusi ļoti pozitīva importa-eksporta bilance, jo Vācija vienīgais, ko ieved, tas ir nafta un gāze. Pārējo visu viņi saražo paši un eksportē. Un uz tādām valstīm vajadzētu līdzināties. Bet tas, ka mēs daram ļoti maz, vai nedaram nemaz, lai mūsu ekonomika augtu, lai nebraukt prom cilvēku, lai tieši otrādi atgrieztos kaut kāda daļa latviešu,
tad tā ekonomika palielinātos. Bet mēs vienkārši, nu, ekonomika, nu, kāda ir, tāda viņa ir, rēķinam tur tajās Excel tabulās, nu, labi, nu. Jo nākošu gadu un aiznākošu gadu jau var ir paredzēt 3 gadu tajā budžeta plānā paredzēt aizņemšanās. Arī nākošu gadu un arī aiznākošu gadu. Skatoties vēsturiski, premjerministri, kas ir visvairāk aizņēmušies, ļoti liels lēciens bija, kad premjerministrs bija Valdis Dambrovskis. Nu, nāc tā 2008. Gada krīze un, nu, to varētu teikt, parāds pieauga ģeometriskā progresijā. Vai toreiz varēja darīt citādāk? Protams, ka varēja darīt citādāk. Varēja, tad mums vēl bija lati, mēs varējām nelielu devalvāciju pieļaut. Protams, ka mums vajadzēja pārlikt Pareksa bankrotu nevis uz nodokļu maksātājiem, bet uz esošajām bankām. Tā kā tas, piemēram, ir Šveicē. Šveicē vismaz bija, es nezinu, droši vien, ka tagad arī ir tāda likumdošana, ja kāda banka nonāk līdz maksāt nespējai, tad nosacīt tur 10 stiprākajām bankām, sadala gan labo daļu, gan slikto daļu proporcionāli. Kā saka, Pareks vajadzēja izdalīt starp Svedu, Sebu, tur Luminoru un visiem pārējiem, lai viņi... Savu veidu kolektīvu atbildību. Jā, kolektīvu atbildību. Bet ko mums izdarīja? Mums vairāk kā miljardu latu vienkārši paņēma no budžeta un iemeta bankā, jo banka bija liela, protams, kad tur bija daudz klientu un klientiem zaudēt naudu tik lielā bankā, tad tas jau ir trieciens pa ekonomiku, bet gāja vieglāko ceļu. A, kur to naudu no budžeta varēja paņemt? Skaidrs, ka aizņēmās. Jo, teiksim, labi, tas vēl bija tāds, bet ja mēs paņemam Kariņu 4,5 gadus, tad no 10 miljardiem līdz 19 miljardiem pus Kariņš sastrādājas. No 10 miljardiem līdz 19 Esam miljardiem. Turpat dubultām. Jūs varat iedomāties. Kariņš būs aizņēmies vairāk nekā Igaunija aizņēmās 32 gados. Es to cik daudzreiz esmu teicis, bet tas ir fakts. Es mēģinu saprast vienu lietu, ja skatās šo ārējā parāda pieauga dinamika, tad tajā laikā, kad Kučinskis bija premjerministrs, nu, ZZS bija kļuva ietekmīga partija valdībā, kāpēc viņi tā neaudzēja šo parādu? Tur ir kaut kādas, nu, īpašas apstākļi bija tajā laika periodā. Viņi daudz ko citu sastrādāja, ja, manuprāt, gan ABLV banku varēja risināt citādāk un tā tālāk, bet tieši ārējais parāds auga ļoti minimāli. Tāpēc, ka tie bija atbildīgi cilvēki. Politiķiem jābūt atbildīgiem. Politiķiem jādomā, kā palielināt ekonomiku, nevis kā, ko viņi tagad atkal domā darīt, tā nodokļu, kā saka, izmaiņu grupa, kas tagad ir koalīcijā. Viņi domā, kā esošos vēl vairāk aplikt ar nodokļiem, ko vēl var paņemt no esošiem, kur lēnām, lēnām samazinās iedzīvotāju skaits vēl vairāk. Nu, tas ir ceļš ne uz kuriem. Vai Valda Dombrovska straujā karjera Eiropas institūcijās, nu, tomēr komisārs finanšu jautājumos, tas ir ļoti augsts amats. Viņu var saistīt ar šo lēmumu aizņemties šos 7 plus mīnus miljārdus tajā laikā? Vai tas... Nē, nu, tā ir tāda sazvērstības teorija. Nu, nevienam nedod amatu Eiropas Savienību par to, ka viņš ir kādreiz savā valstī aizņēmies, bet tas, kad nu, ir jau sava veida proporcija. Nu, no katras valsts viens, divi tais karjera. Nu, bija mums savā laikā Piebalgs, bija mums Sandra Kalniet, ja nemaldos. Nu, tagad mums ir Dombrovskis. Nu, nu, ir, acīm redzot, paies kāds mazs brītiņš, tur atkal būs Kariņš. Nu, nu, à, tad, tu šādi uz to skaties. Jā. Nu, tieši tā, katrai valstī vienmēr kāds. Tāpat ir Bulgārijai viens, tāpat ir tur Igaunijai viens, tāpat ir Lietuvai viens vai divi. Nu, katrai valstī pienākās kaut kādā amati, bet nu, es vispār esmu ļoti skeptisks pret Eiropas Savienības pašreizēju uzbūvi. Nevēlti Anglija izstājās no Eiropas Savienības. Nevēlti. Kā tu domā, cik vēl var Latvijas ekonomika krist, jo mums šobrīd ir sakrituši ļoti daudz nelabvēlīgu faktori. Nu, karš Ukrainā, attiecības ar Krieviju, Baltkrieviju, ja, attiecīgi tranzīta plūsma, totāls samazinājums caur Latvijas ostām. Ja, cik tālu mēs vēl varam krist, ja, un cik ilgs šis spilvens, nu, ko sauc par ārēju aizdevumu, vismaz Latvijas birokrātija vēl var saglabāt? Nē, nu, viņi var dzīvot līdz kādu, ja tagad būs 19 miljardi, viņi var līdz kaut kā 25 vai 30 miljardi var aizņemties, kamēr beigās jau būs tā, kad nu, ne tikai skolotāji, gan strādnieki, gan mediķi, visi būs ielās, jo aizņemoties jau to ekonomiku nepalielina. Un
Cita lieta, kad mēs dzīvojam kaut kādās ilūzijās, mēs, piemēram, turismas. Ja. Tam parastajam krievu skolotājam vai vidusšķiras cilvēkam, kurš brauca uz Baltiju turismā pavasaru, ja, viņi vairs nav, viņus nelaiž un nelaidīs, tās durvis ir ciet, robeža ir ciet, bet aizvietotāji jau nav. Tas vācu, franču vai angļu turisti, jā, viņi ir, bet viņi ir nedaudz. Viņi zina, ka te kaut kur tūmā ir karš, līdz ar to turismu nozara mums ir nu, ļoti, ļoti, ļoti vājā līmenī un nekādi brīnumi tur nenotiks. Ar turismus arī ir eksports. Jā. Līdz ar to mēs nevaram cerēt uz to, kad tagad, protams, aizvērās visas tās fabrikas un lielas rūpnīcas, lielas ražonas bija, kas piederēja ne tikai sankcionētiem, bet arī nesankcionētiem krievu uzņēmējiem. Tie, protams, visi būs prom, a nekādi angļi, amerikāņi, vācieši jau viņu vietā te neparādīsies. Un tāpēc mēs būsim nabadzīga Eiropas nomala. Un to jāatzīst. Skumji. Nē, nu, es klausos, optimismi ir maz, bet tajā pašā laikā, nu, ja skatās uz Latvijas vēsturi, ja, uz pēdējiem diviem pasaules kariem, tad kā reiz lielas izmaiņas notika, kad notika izmaiņas Eiropā, ja ne pasaulē. Un, teiksim, brīvība Latvija iegūta tad, kad beidzās pirmais pasaules karš. Faktiski visi tie notikumi, kas tālāk risinājās un faktiski mūs okupēja, tas jau bija pēc otrā pasaules kara, ja, kad bija šī 50 gadu padomju laika dzīve, sauksim viņu tā okupācija. Bet tagad arī pasaulē nav mierīgi. Nav mierīgi finanšu tirgos, nav pieminēja Francija, ja, kādi protesti notiek, kad cilvēkiem pasaka, ziniet, jums tur būs 5 gadi vēlāk jāiet pensijā. Un nav tur nekāda, nu, debes manā. Kādas sekas ir Vācijas ekonomikai saistībā ar visiem šiem nu, energoresursu sadārdzinājumu? Es nezinu, ja, es vienkārši man nav šīs statistikas, man nav šīs informācijas. Tā kā es neteiktu, ka mums apkārt viss tā ļoti labi ir. Jā, igaunīgi man ļoti patīk, kā viņi dzīvo. Es tur bieži braucu, es redzu, un tur kaut kā viss ir loģiskāk, mierīgāk, saprotamāk, un tiešām var redzēt, ka ekonomika funkcionē. Ka viņi, nu, ka tur viss tā kā ir stipri labāk, arī pati gaisotne valstī. Tad, tavuprāt, ir kaut kāds, nu, kā tagad saka, trigers, ja, kurš var ietekmēt nu, ne, nu, kā, mūs. Nu, tas ja. Ir zināms. Piemēram, Aigars Rostovskis, mēs esam līdzīgi domājuši tirzniecības rūpniecības kameras. Viņš pateica, ir 5 pozīcijas, kas ir jāmaina. Pirmais, tas ir birokrātija, ir jāsamazina ierēģiņu skaits, ir jāsamazina visi tie nenormālās regulācijas, kas, piemēram, būvniecībā. Tas pats banku kapitālais remonts ir pilnīgi nemākulīgi veikts, kad cilvēkiem var ciet kontus, nevar atvērt mazais uzņēmējs kontus. Energoresursu cenas. Igaunijā bija 2 reizes lētāk gāze šozien. Viss tas sumē to, ka mēs atpaliekam. Mēs vienkārši neesam konkurēt. Darba spēka nodokļi. Tas viss jāmaina. Tas viss ir jāmaina nežēlīgi, ātri, bet šī valdība to neizdarīs. Nu, un ja šī valdība būs, nu, tad mēs būsim tur, kur mēs esam, pēdējā vietā. Un tavuprāt, būs šī valdība? Vēl, nu, nu cik tu mums 3,5 gadi? Ja šī valdība noslēdās 3,5 gadi, šeit būs tā kā pēc kūles ugunsgrēka izdegusi zeme. Bet kam patīk dzīvot šādā nu, režīmā? Nu, vai... kā, nu, kam ir pa kaut kādam tādam dažiem katrā nozarē, kuri kaut kā dzīvo. Nu, tur, teiksim, viņš kaut ko eksportē. Nu, viņam iet labi, bet tādi ir nedaudz. Visi kopumā šie uzņēmumi neizvilks valsti. Valsti var izvilkt mazais un vidējais uzņēmējs, vidusslānis. Jo viņš uztur sevi, viņam pat nekas nav, viņam pat darbiniekiem nav jāmaksā. Pietiek, ka viņš ir nodibinājis savu ģimenes biznesu un kaut ko dara. Un uz tādiem jāliek, Vācijā ir vairāki miljoni, miljoniem mazo uzņēmēju. Mums jau ir izdarīts viss, lai viņi vispār nebūtu. Pa kādam jau ir, pa kādam. Bet tāpēc jau paliek cilvēki aizvien mazāk šai zemē, nu, pensionāri, jā, nu, viņiem liekas visi kārtībā. Bet pienāks tas brīdis, kad ne jau vēl Kariņš runā par pensiju vecumu palielināšanu, par visu to izdienas pensiju likvidēšanu. Viņš saprot, viņš redz, ja tā ies, nu tad vairs,
Un tajā dienā, kad pensionāram pēkšņi neiekritīs pensiju kontā, tikai tad viņš pamodīsies. A tagad viņam kariņš ir Dievs. Tā izskatās. Man nav tev pat ko iebilst. Visu vienkārši. Ja? Jo izstās tiešām, ka cilvēks maz interesē, varbūt tas kaut kāds neliels procents, kas vispār domā par šiem, nu, sauksim tā, makroekonomiskajiem likumsakarībām. Es mēs nerunājam mikro līmenī, kas notiek. Nē, tieši otrādi mikro līmenī saprot ātrāk nekā, kas notiek makro līmenī. Un tikai personīgi finansiāli kaut nelielu satricinājumu, laikam to lielāko daļu cilvēku spēs pamodināt. Un te viņi uzdos jautājumu. Un jautājums, kam tad viņi uzdos? A kā tad tā sanāca? Šodien es, piemēram, biju pēc automašīnas servisā. Sāku runāt ar servisu īpašnieku. Saku, nu kā tev iet? Viņš saka, zini, nu nevaru dabūt darbinieks. Kas notiek? Viņš saka, nav kas strādā. Es saku, skaidrs, ka nav. Viņi visi ir Vācijā vai Norvēģijā vai Zviedrijā. Ko tu brīnies? Jā? Nu, tāda ir reālā situācija. Augstās darba spēka izmaksas, līdz ar to tie cilvēki saņem uz rokas maz, ekonomika ļoti vāja, līdz ar to, nu kāpēc skolotāji bija ielās? Tāpēc, ka Igaunijas ekonomika ir daudz attīstītāka šobrīd, Igaunijas skolotāji saņem divas reizes lielāku algu nekā Latvijas skolotāji. Es savā laikā priekš sevis noformulēju, nu, kad jautājums, vai 100 eiro ir liela nauda vai nav liela nauda, bet ja tu paņem viņu no miljonu, vai tu nesamaksā kādam skolotājiem, ārstam, ugundzēsējiem, tad īstenībā tā ir ļoti liela nauda. Un principā tev, mēs atkal atgriežamies pie šī parāda, jo ja nauda ir jāatdod, tad saprotams, ka nekad finanšu ministrija nevērs vaļā šīs Excel tabulas, lai pateikt, ziniet, jo viņiem viss ir sarēķināts, viņi jau zina, kurā dienā, kurā sekundē pat ir jāpārskaita, kur ar skolotāju iet un prasa, ja es saku, nu, kāpēc jūs mums kaut ko tur nedodat vairāk un tā tālāk. Ja man liekas, ka šīs likumsakarības ļoti maz cilvēku pagaidām saprot. Ja, nu, no 1001, ja piemēram, un visi nākošie lēmumi, kas tiek tagad veidoti, viņi jau ir iznīcinoši. Viņi nezin, kāpēc ir izdomājuši tagad jaunā Saeimā koalīcija, ka viņi vēl vairāk ķerot un vēl vairāk spiežot, kaut kādā veidā apkaros to ēnu ekonomiku. A mums ir pretējs viedoklis. Ēnu ekonomiku var apkarot tikai un vienīgi samazinot slogu uz mazo cilvēku. Slogu. Darba spēka nodokļi plus visu tās izmaksas papildus. Nodevas, kuras nezinu, ka visi saka, mūsu nodokļi nemaz tik. A nodevas, automobīļa nodevu. Ja? Nekustamā īpašuma reģistrācijas nodevu un veseli kaudzi. Mums ir gandrīz 100 nodevas valstī. Pusi vajadzētu uzreiz atcelt. Par to es runāju jau 2 gadus, bet, nu, kamēr es saku, kamēr ūdens mutē nesmelsies un kamēr nebūs pilnīga katastrofa, nu, kaut vai budžets, militārais budžets, nu, man ir kauns. Igauņiem ir lielāks pa miljardu, mums ir mazāks pa miljardu. Mazā Igaunija 1,3 miljonu iedzīvotāji, ekonomika ir tik spēcīga, ka viņi var aizsardzībai. Nabadzīgā valstī nevar būt laba aizsardzība, laba izglītība, laba medicīna. Mēs esam nabadzīga valsts, kamēr ekonomiku neizvilks no tās nabadzības, nekas nebūs. Nu, to beidzot ir jāsaprot, un tā jārunā katru dienu visiem. Vili, sarunas nobeigumā es tev gribētu novēlēt. Es zinu, ka tas ir ļoti grūti visu laiku atkārtot vienu un to pašu, jo tu domā, ka tu esi vienreiz pateicis un viss ir sapratuši. Nē. Ka visi ir dzirdējuši un sapratuši. Vai vispār klausījušies, ja? Klausījušies, dzirdējuši, sapratuši, tādā secībā varētu teikt. Es tev novēlu, lai tev pietiek pacietības, runāt šīs man tev pašsaprotamās lietas visu laiku, jebkurā auditorijā, jo varbūt tomēr nu, tas procents, kā teici, tas 1% pāraugs kaut vai 2, 3 un vēlāk 5%. Un tas nemaz nebūs tik maz. Cerēsim. Paldies, ka skatījāties. Kārtējo reizi mēģinājām ieskatīties patiesībai acīs. Visu labu. Uz redzēšanos.